Pāris dienu pirms iespējams smagākās cīņas līdšanējā karjerā bokseris Mairis Briedis kļuvis par triju zvaigžņu ordeņu komandieri. Valsts augstākais apbalvojums sportistam piešķirts par izciliem panākumiem sportā un Latvijas vārda daudzināšanu pasaulē. Un tiešām Brieža cīņai ar Ukraiņu olimpisko čempionu Oleksandru Usiku, kas norisināsies sestdien arēnā Rīga, pievērsta arī pasaules mediju uzmanību, stāsta Anita Bērtule. Valsts augstākos apbalvojumus svinīgā ceremonijā prezidenta pilī tradicionāli pasniedz valsts svētkos 18. novembrī. Bet latviešu spēcīgākais bokseris Mairis Briedis tobrīd atradās ārzemēs, kur trenējās nu jau pēc pāris dienām gaidāmajai cīņai un ierasties nevarēja. Tādēļ pēc ordeņa Mairis Briedis Rīgas pilī ieradās šodien. Un ģerboņu zālē gaidot prezidentu pajokoja, satraukums ir, bet sestdien droši vien būšo trakāk. Profesionālajam bokserim Mairim Briedim piešķirts augstākais Latvijas valsts apbalvojums trijuzvaigžņu ordenis, un viņš iecēlts par trijuzvaigžņu ordeņa komandieri. Jauniešiem vajag elkus, un, manuprāt, Mairis mums ir šāds elks, kam daudz jaunieši grib līdzināties, un manuprāt, tas ir svarīgi, ka mums nav jāmeklē kaut kur ārpus valsts, bet mums pašiem ir šādi elki, kam līdzināties. Briedis vēl joprojām ir arī valsts policijas amatpersona, un sveicienu saņēma arī no kolēģiem likumsargiem. Parasti mēs darbā saņemot kādus godzīmes vai paaugstinājumus saka gods kalpot Latvijai, bet tie nav vienkārši vārdi, bet šādas sajūtas arī vienmēr daru savu darāmo, ko es daru šīm sporta veidā. Smaidu visiem ir, es nesmaidu. Smaidu. Uz ordeņu pasniegšanu kopā ar Briedi bija ieradusies arī viņa komanda, lai uzreiz pēc tam turpinātu bokseri gatavot sestdien gaidāmajai cīņai. Brieža pretinieks boksa supersērijas pusfinālā būs Ukraiņu olimpiskais čempions Oleksandrs Usiks. Šī varētu būt Brieža līdšanējā karjerā smagākā cīņa, jo šoreiz par favorītu tiek uzskatīts pretinieks. Tāpat tiek prognozēts, ka tieši šī pusfināla uzvarētājs būs arī nākamais čempions. Uz spēles likt arī čempiona josta, ko Briedis iegū pēc uzvaras pār vācieti Marko Huku. Vēl viena no četrām prestižākajām jostām ir arī ukraiņu bokserim Usikam, un abu dueļu uzvarētājs iegūst tās abas. Tālāk, stājoties pretī otra pusfināla uzvarētājam, būs iespēja kļūt arī par visu četru boksa pasaulē prestižāko jostu īpašnieku attiecīgajā svara kategorijā. Aneta Bērtulmāris, Jurgensons, Nikita Aleksejus, Latvijas televīzija.